Re, viss ēters ir te! Pagājuši jau vairāk nekā divi gadi, kopš Āgenskalna dzīvojamajā mājā Melnci lielā notika sprādziens, atstājot bez pajumtes vairāk nekā 20 cilvēkus. Kaut arī pagājis tik ilgs laiks, policija aizvien nav noteikusi sprādziena iemeslu, tādējādi nama iemītniekus padrot par ilgās izmeklēšanas ķilniekiem. Cietušiem joprojām nav ļauts atgriezties savos dzīvokļos. Tajā pašā laikā viņi ir spiesti maksāt rēķinus, piemēram, par sētnieku pakalpojumiem. Sadarbībā ar Rus LSM stāsta Vitāna Strate. Spēcīgais sprādziens Āgenskalnā Melnsila ielā notika pirms diviem gadiem naktī uz 31. decembri. Izcēlās ugunsgrēks. Tobrīd kā ticamākā versija tika nosaukta noplūde no gāzes balona. Šādi nams izskatās pašlaik, vairāk nekā divus gadus pēc notikušā. Es saprotu, ka īpaši laimīgs neviens nav, ka no šajienas prom ir aizgājis. Un sazvanamies, ir sāpīgi. Pēc sprādziena es dzīvoju pie vienas draudzenes, pie otras draudzenes. Taču tagad iegādājušies dzīvokli Kundziņsalā, kur nu kurais pašlaik mīt arī pārējie kaimiņi, kuri ir nobažījušies, ka māja ilgstoši šādā stāvoklī var kļūt par graustu. Kad notika sprādziens, man bija nepabeigta būvēt dārzmāja Ķekavas pagastā. Līdz ar to mēs ar sievu un bērnu bijām spiest pārvākties uz Ķekavu. Kur arī dotajām iekļi atrodamies. Dzīvokļu iemītnieki pauž neizpratni gan par gauso izmeklēšanu lietām, gan par to, ka, lai gan viņi fiziski ēkā nedzīvo, viņi ir spiesti apmaksāt rēķinus, piemēram, par sētnieka pakalpojumiem un pat par tiem dzīvokļiem, no kuriem pēc sprādziena nekas nav palicis pāri. Līdz šim brīdim vēl notiek šī krimināla procesa, tad tiek veikta ekspertīze. Pirms nedēļas tikai man izdevās sazināties ar lietas virzītāju. Tur jau ir nomainījušies, liekam, kā ar 4 virzītāji, un policija līdz šim brīdim vēl skaidro. Rīgas namu pārvaldniekā skaidroja, ka izdevumi par sētnieku sastādot gandrīz pusi no ikmēneša maksas. Vēl jāmaksā par grāmatvedības juridiskajiem izdevumiem. Īss ir policijas komentārs. Valsts policijā vēl joprojām notiek izmeklēšana saistībā ar 2020. Gada nogalē notikušo sprādzienu dzīvojumā mājā Rīgā, Melnsila ielā. Tāpēc plašākus komentārus par kriminālu procesu šobrīd nevaram sniegt. Tikmēr nams pašlaik stāv neapdzīvots un nožogots, cilvēkiem nepieejams. Vitāna Strate, Galina Solodovņika un Mikola Bastanžievs, Latvijas televīzija.